Ilgi gaidīts cerību piepildījums tā topošo aktīvās atpūtas laukumu vērtē Priekuls novada Kalētos. Nelielajam pierobežas pagastam, kurā iedzīvotais skaits nedaudz virs 500, bet vietējā pamatskolā mācās nepilns 100 skolēnu, šis būšot nozīmīgs infrastruktūras objekts un vairāk aizputs televīzija. Vasarā uzsākt aktīvā atpūtas laukuma izbūve Kalētu pagasta centrā, netālu no pamatskolas, tuvojas noslēgumam. Šobrīd tiek gaidīti piemēroti laika apstākļi, lai skrejceļam uzklātu mīksto segumu. Par šādu plašu sporta laukumu sapņots jau sen, stāsta aktīvās nojotājas, kurus iemēģina skrejceļu. Esot prieks par to, ka vairs nevajadzēšot nojot pat putekļainajiem vai dubļainajiem lauku ceļiem, pakļaujot sevi dažādiem riskiem. Būs ērtāk nekā, kad nāk mašīnas pretī vai no aizmugurs un traktori brauc, tad jau tīri tā nejauki staigāt ir. Nevar jau uzvilkt gumijas zābakus un pa peļķēm staigāt tur, kur traktori brauc, vai ne? Mūsdienīgs skrejceļš ar futbola laukumu vidū, lodas grūšanas un šķēpa mešanas sektori, arī riteņbraukšanas trase, tik dažādām sportiskajām aktivitātēm paredzēts topošais laukums. Tā būs iespēja uzlabot sporta stundu un treniņu kvalitāti, atbilstoši prasībām. Šobrīd Kalētu pamatskolas skolāni iztiek ar bruģētajiem parka celiņiem un nelielo volejbola laukumu. Lodas grūšanas panākumi ir kādi? Otrā vieta Latvijā. 2 gadus pēc kārtas. Kur tu trenējies? Kur tas notiek? Mājās, pagalmā? Ja mēs trenējamies, tad notiek zālē vai arī šeit, kur mēs šeit esam. Kā atzīst sporta skolotājs, tad līdz šim pirms došanās uz sacensībām smiltīs tikušas zīmētas schēmas, sagatavoti pat maketi, lai skolēni zinātu, kā rīkoties modern aprīkotajos stadionos. Jāteic, ka Kalētu pamatskolas jaunie sportisti gūši labus panākumus gan Latvijā, gan arī Eiropā, taču jaunais laukums pavērs daudz plašākas iespējas. Bērniem būs gan vieglāk skriet, gan vieglāk trenēties un arī izprast to, kāda atšķirība varbūt bija pirms tam un tagad. Es ceru, ka vairākiem iepatīksies sports, vairāk gribēs sportot. Sports Kalētos vienmēr ir bijis cieņā, un es noteikti domāju, ka varbūt arī piesaistīs kādas jaunās ģimenes tomēr atgriezties laukos, jo infrastruktūra ir vajadzīga savādāk jau. Ko tad viņi te darīs brīvajā laikā. Kalētnieki ir pārliecināti, ka ieguldītie 235 tūkstoši eiro, kas daļa gūta no pārrobežu projekta sadarbībā ar Lietuvas partneriem, sevi attaisnos ar aktīviem un veselīgiem pagasta iedzīvotājiem. Salga Dreimana, Edvīns Svēls, aizputes televīzija.